Svēto rakstu lasījums ir no Mateja evaņģēlija 8. Nodaļas. Kad Jēzus nokāpa no kalna, viņam sekoja liels ļaužu pūlis. Un redzi, kāds spitālīgais pienācis klāt, nometās ceļos viņa priekšā un sacīja, Kungs, ja vien tu gribi, tu vari mani šķīstīt. Jēzus roku izstiepis, pieskārās viņam un sacīja, es gribu, topi šķīsts. Un tūlīt viņš tapa šķīsts no savas spitālības. Un Jēzus viņam sacīja, pielūko, nevienam to nestāsti, bet ej rādies priesterim un pienes upur dāvanu, ko Mozus ir noteicis viņiem par liecību. Tie ir svēto rakstu vārdi. Pateicība Dievam. Kad Jēzus nokāpa no kalna. Šie pirmie vārdi mūsu šī vakara evaņģēlija tekstā sasaista šo notikumu ar spitālīgā vīra šķīstīšanu. Ar atsauci uz vienu no slavenākajām Jēzus runām, vai tādu kā izteikumu krājumu jaunajā derībā, Viņa tā saukto kalna sprediķi vai kalna runa. Un to ir svarīgi pieminēt, jo tas nozīmē, ka Mateja evaņģēlija kopējā kompozīcijā iznāk, ka Jēzus kā reiz nu pat ir sacījis lielus un nozīmīgus vārdus, kur lasītājiem vai klausītājiem ir ļāvis nojaust Dieva ceļus šajā pasaulē. Bet, lai šie vārdi nepaliktu mūsu apziņā tikai vārdi vai varbūt kādi nereāli sapņi, Matejs dod tūdaļ šo notikumu, sakot, ka tiklīdz Jēzus nokāpa no kalna, tā tūdaļ sakoja šī un vēl vairākas citas dziedināšanas. Notikumi, kuros līdz šim sacītais un teorētiski dzirdētais, iemiesojas reālā dzīve. Un es aicinu mūs aizdomāties, ka tas ir viens no mūsu kā kristīgu cilvēku galvenajiem izaicinājumiem. Kā tās teorētiski zināmās lietas, skaistos un pareizos vārdus, spēt attiecināt uz reālo dzīvi. Lūk, Mateja evaņģēlijs mums norāda šo svarīgo secību. Viņš saka vispirms mācība, skaidrība par kādām lietām, un tad praksa. Vispirms šie Jēzus vārdi, un tad dziedināšana. Un to ir svarīgi atcerēties, jo nereti kristīgi cilvēki tik ļoti koncentrējas uz tīri ārīgiem fiziskiem brīnumiem, kas ir aprakstīti evaņģēlijos, ka nevilšus tādā veidā padara Jēzus klātbūtni un darbību cilvēku dzīvē par kaut ko ļoti retu un ļoti ārkārtēju. Jo ne jau katram un ne jau vienmēr izdodas piedzīvot, ka Jēzus, kāds garīgs neredzams spēks, dziedina infekcijas slimības vai novērš kādas citas kaitas. Tādas lietas mēs esam dzirdējuši notiek. Varbūt retu reizi arī paši esam piedzīvojuši, bet svarīgais šeit ir tas, ka ja to mums būtu vispirms jāgaida, un tikai tad mēs varētu sākt ticēt Jēzus vārdiem un tā pa īstam tos uzklausīt, tad mums būtu jāsaka, ka kristietība vienmēr ir tāds izņēmums stāvoklis, kas pieejams retu reizi. Kādos īpašos kontekstos vai kādiem īpašiem cilvēkiem. Bet Matejs rāda, ka lietas būtība ir pretēja. Ka vispirms mums ir jādzird, ko Jēzus mums māca, jo šie viņa vārdi ir universāli attiecināmi uz ikvienu cilvēku. Un tieši tāpēc, ka mēs to esam dzirdējuši, un tad, ja mēs to esam dzirdējuši, šie vārdi rada īstas, un brīžiem patiešām brīnumainas pārmaiņas cilvēku reālajā dzīvē.
Citiem vārdiem sakot, tikai tad, kad kalna runa ir izskanējusi, mēs atrodam īstās atslēgas pie evaņģēlijos aprakstītajiem Jēzus veiktajiem brīnumiem. Jo šie brīnumi nenotiek vienkārši no zila gaisa, bet tie ir saistīti un izrietoši no Jēzus kopējās mācības vēsts no tā, kas viņš ir. Un šis stāsts par spitālīgo vīru, kas varbūt daudziem no jums jau ir pazīstams, ir šai lietai ļoti labs piemērs. Ja mums nebūtu atsauce uz kalnas prediķi, tad šis notikums tā vien prasītos, lai mēs to lasam tādā tīri ārīgā, pat fizikālā veidā. Lūk, cilvēks bija slims. Savā lielajā izmisumā viņš nāca pie Jēzus, nometās viņa priekšā ceļos. Un Jēzus savukārt nodemonstrēja savu apbrīnojamo spēju un varu darīt brīnumus. Viņš vienā mirklī izdziedina to, kas pat labākajam ārstam mūsdienās prasītu ilgu laiku un modernākos ārstēšanas līdzekļus. Un daudzi kristieši jums sacīs, ka tieši tas ir pareizākais veids, kā šādiem evaņģēlija tekstiem pieiet, jo, redziet, tas apliecinot to, ka Jēzus bija Dieva dēls. Tas ir tāds viņa spēka demonstrējums. Un izlasot šo liecību, nu, ja vien mēs spējam tai ticēt, ja mēs Bībelei uzticamies, tad mēs izlasījuši to nonākt pie secinājuma, ka arī varbūt mums ir vērts cerēt un ticēt. Arī mūsu dzīvē notiks brīnumi, ja mēs darīsim tā, kā šeit ir aprakstīts. Ja vien mēs gribēsim, ja vien mēs lūksim un būsim neatlaidīgi, mēs varēsim piedzīvot to, kas notika ar šo laimīgo cilvēku, jo Jēzus var visu. Bet nevēlties sacīju laimīgais cilvēks. Un es to sacīju tāpēc, ka no otras puses mēs labi zinām, ka reālā dzīve ir skaudra un nepielūdzama. Mēs varam aiziet uz jebkuru slimnīcu un ieraudzīt, kā notiek cīņa ar slimību un nāvi. Un attiecībā uz fiziskām, grūti dziedināmām vai nedziedināmām slimībām situācija nav tik vienkārša, kā izklausās šis evaņģēlijas stāsts. Jo neskaitāmi cilvēki ar izmisumu no vienas puses un ar milzīgu ticību un cerību no otras puses ir lūguši un turpina sevi, varbūt vēl vairāk par saviem mīļiem. Un, diemžēl, nevienmēr šie lūgumi piepildās. Un tad, kaut arī mēs varam tā nekritiski sacīt, redziet, kā te tiek demonstrēta Jēzus varenība, ja mēs mazliet aizdomājamies, mēs pēkšņi ieraugam, ka šis notikums ir pretrunīgs. Jo jautājums ir, kas tad padarīja šo cilvēku tik īsti, ka viņam Jēzus palīdzēja. Un kāpēc, ja Jēzus var tik vienkārši šķīstīt no visām slimībām, kāpēc šāda žēlastība netiek parādīta visiem, kas ir slimi, vai vismaz visiem, kas lūdz? Jūs teiksiet, mēs nevaram noteikt Dievu vietā viņa ceļus, vai varbūt jūs vēl vairāk sacīsiet, nu, tiem citiem droši vien nav ticības, bet vai ta ticība nav Dieva dāvana? Un vai tā nerodas tieši no pieredzes, kurā ir atklājusies Dieva klātbūtne? Liela daļa cilvēku, kas tic brīnumiem, to dara tieši tāpēc, ka ir piedzīvojuši lietas, kas viņiem nav likušās savādāk izskaidrojums, kā vienīgi kā Dieva iejaukšanās un Dieva darbība. Es vēršu jūs uzmanību, ka tā sanāk, ka stāsti, kurus mēs lasam tā ļoti naturāli un burtiski, kuriem vajadzētu tāpēc apliecināt Jēzu kā mūsu glābēju, jo lūk viņš var visu, vienlaikus rada pretrunīgu noskaņu. Jēzum ir spēks dziedināt. Viņš var visu. Nu labi. Bet kāpēc tad šī vara tiek reti izmantot? Un tā šie dziedināšanas stāsti veido tādu kā savienoto trauku starp Jēzus spēku no vienas puses un viņa žēlsirdību no otras.
Un iznāk, ir vai nu viens vai otrs. Ja Jēzus bija absolūti varens un viņš var fiziski dziedināt jebkuru, tad mums nākas secināt, ka viņš negrib visus dziedināt. Un kaut kas jocīgs tur notiek ar viņa žēlsirdību pret tiem, kas varbūt ir vēl tikai ceļā un viņu nesaprot un netic. Bet kurš tad cits, ja ne viņš varētu viņiem palīdzēt? Un savukārt, ja viņš grib dziedināt visus, tad kas tad tur paliek ar to viņa visu varenību un to ļoti vienkāršo veidu, kā viņš šķiet šos cilvēkus ir ārstējis? Bet ja jūs pamanījāt, viss šis evaņģēlijas stāsts, kā reiz koncentrējās ap šo jautājumu, vai Jēzus grib šķīstīt arī šo spitālīgo, vai Jēzus grib palīdzēt. Un atbildi ir skaidra no paša Jēzus sacītā, kad izstieps roku, viņš saka, es gribu, un tas tiek īpaši uzsvērts, es gribu, topi šķīsts. Tātad es uzdrošinos sacīt, ka jautājums nav par vienkārši spēka demonstrāciju. Un mums ir vērts aizdomāties par to secību, kuru, kā jau teica Matejs, mums rāda, ka dziedināšana izriet no tā, ko Jēzus ir sacījis. Dziedināšana notiek pēc kalna runas, un ir jāsaprot, kā šīs runas rezultāts, kā evaņģēlija pasludinājuma turpinājums un sekas. Un te mums ir jāatceras, ka spitālība tālaika pasaulē cilvēkam nozīmēja dubultu nastu. No vienas puses tā bija fiziska slimība, kas, protams, pati par sevi sagādā ciešanas un tuvina iznīcībai. Bet kā jūs arī daudz to zināt, līdzās tam, spitālīgais tika uzskatīts arī par nešķīstu. Un tas ir ļoti specifisks vārds. Tas nozīmē, ka šis cilvēks ir nederīgs citu cilvēku kopībai un Dieva klātbūtnē. Būt nešķīstam vai nešķīstenim nozīmē, ka tu esi tāds, no kura jāturās pa gabalu. Tev nav tiesības piedalīties normālā sabiedrības dzīvē, vēl jo vairāk dievkalpošanā. Un kāpēc? Tāpēc, ka šī slimība tika uzskatīta par Dieva soda zīmi. Dievs cilvēku soda. Esat dzirdējuši šo domu. Dievs cilvēku soda ar slimībām. Un dažas slimības ir īpaši zīmīgas. Un tāpēc tā kaut kā satuvināties un saieties ar Dieva sodītiem cilvēkiem, nešķīsteņiem. Kā mēs viegli varam nojaust, tas nav labi. Tas ir pat bīstami. Jo Dievs var sadusmoties arī uz mums, ja mēs tur pārāk draudzēsimies ar viņa nosodītiem un atstumtiem cilvēkiem, vai ne? Šādā veidā spitālība tika uzskatīta par lipīgu. Un šiem nešķīsteņiem bija jāsteigā īpašā apģērbā un ar īpašu zvaniņu jābrīdina jau no tālienes par savu statusu, lai visi normālie Dieva mīlētie cilvēki varētu turēties pa gabalu un pasargāt sevi no briesmā. Starp citu, es nezinu, vai to jūs zināt, bet reālā situācija ar šo slimību ir ļoti interesanta. Tā no vienas puses tiešām ir lipīga, bet tā pielīp tikai cilvēkiem, kuriem ir, kā mēs moderni varētu to sacīt, zināma ģenētiska īpatnība, modifikācija, kas padara viņu organismu neaizsargātu. Slimības izraisītā ir visapkārt un lielākoties nekaitīgi lielākai cilvēku daļai. Bet dažiem no dabas trūkst aizsardzības pret šo slimību un tāpēc viņiem tā tiešām var pielipt. Lieki piebilst, ka senajā pasaulē šīs detaļas, protams, nebija zināmas. Un tāpēc tas, kas tur notika, likās pilnīgi mistērija. Kā tā var būt, ka vienus cilvēkus šī slimība skar un citus nē? Un tas nav atkarīgs no tā, ko viņi dara. Loģiski, ka tas var būt izskaidrojums tikai ar Dieva nelabvēlību. Tikai ar to, ka Dievam kaut kas ļoti nepatīk pie šiem cilvēkiem, un viņi ir
nešķīsti, nederīgi dzīvē kopā ar citiem. Izsakoties mūsdienu valodā, tas nozīmē, ka spitālība bija ne tikai fiziska, bet arī sociāla, emocionāla, garīga nasta. Saslimt ar šo slimību nozīmē kļūt par atstumtu, izraidītu, šķiet Dieva nosodītu pēdiņās cilvēku. Kaut gan, kā jau nu pat centos noskaidrot, iemesls, kādēļ kāds saslimst, nav saistīts ar viņu uzvedību, ar viņu grēcīgumu, bet vienkārši viņa organisma nespēja pretoties slimības izraisītājiem. Pie tam tas ir no dzimšanas. Tas nav atkarīgs no tā, ko cilvēks ir dzīves laikā darījis. Bet kas bija tas traģiskākais, tad, kad šī slimība pie kāda tika konstatēta, tad zīmogs, ka šis cilvēks ir spitālīgais, saglabājās uz mūžīgiem laikiem. Kaut arī remisijas fāzē šai slimībai nav redzama izpausmi. Pat tad, ja izsitumi pazuda, cilvēki drošības labad vēl ar vien turējās pa gabalu no šiem cilvēkiem. Spitālīgā status bija vēl vairāk lipīgāks vai pielīpošs par pašu slimību. Protams, visi zināja, ka retos gadījumos diagnoze izrādās noteikti nepareizi, un tad bija paredzēta it kā tāda īpaša ceremonija templī, kuras uzdevums bija šo kļūdu pārbaudīt, apliecināt, un tad nu varbūt cilvēks varēja atgriezties atpakaļ dzīvē. Bet kā to norāda laikmeta pētnieki, neviens jau tur templī no priesteriem tā īpaši nevēlējās šo atbildību uzņemties un ar šiem spitālīgajiem tur ilgstoši darboties. Tāpēc reālā iespēja, ka kāds varētu atzīt stikt par šķīstu pēc tam, kad ticis nosaukts par spitālīgu, bija ārkārtīgi reta lieta. Un ievērosim, kā jau norāda pats šis vārds šķīstīt. Arī tad, kad es runāju par templi, runa nebija par to, ka priesteris varētu kādu fiziski dziedināt. Runa bija par to, ka viņš varēja pārliecināties, ka šī slimība ir izzudusi, iespējams, nekad tā īsti nav bijusi, un tad nu viņš varēja atjaunot slimnieka statusu, noņemt šo nešķīsteņa zīmogu un ļaut viņam atgriezties normālā sabiedrībā un dzīvē. Es to jums stāstu tik gari tāpēc, ka pirmkārt tam ir lielas paralēles ar daudzām citām slimībām un vērtējumiem, kas mums sabiedrībā ir vienam pret otru. Bet arī tāpēc, ka mums ir viss pamats domāt, ka tieši šāda šķīstīšana ir arī tikko dzirdētā evaņģēlija notikuma pamatā. Jo redzēt kalna runā, Jēzus bija ļoti skaidri iezīmējis Dieva valstības aprises. Dažos tādos precīzos tēlos un vārdos viņš mums bija atklājis, cik ļoti atšķirīgi lietas redz cilvēki un attiecīgi Dievs vai debesu tēvs, kā Jēzus viņu sauc. Un dziedināšanas noslēpums ir tas, ko Jēzus tur kalna runā mācīja. Ka debesu valstība vai Dieva valstība nesastāv tikai no perfektiem, izciliem, fiziski un garīgi spēcīgiem, veselīgiem, izredzētajiem, kuri paši par sevi ir vienkārši lieliski. Dieva valstība nesastāv no tādiem cilvēkiem, un ziniet, kāpēc? Tāpēc, ka tādu cilvēku vienkārši nav. Tie esam mēs, kas tās kādreiz par sevi domājam, ka mēs jau gan esam normāli cilvēki, labi ļaudis, nu, tādi sakarīgi, nu, tur apkārt, tur staigā tādi nešķīsteņi, vai ne, par kuriem mēs nesaprotam, ko viņi dara un kāpēc viņi tādi ir, un noteikti Dievs uz viņiem ir dusmīgs. Mēs esam normāli cilvēki. Bet mēs neredzam, ka patiesībā arī mēs taču katrs nesam sevī savus grēkus. Savas kļūdes, savas vainas. Tāpēc mēs varam tikai ilūzijās iedomāties, ka Dieva valstība ir stāsts par perfektiem cilvēkiem, iepratītiem, grēcīgajiem un nešķīstajiem.
Tā it kā mēs būtu tie perfektie. Bet tā vietā Jēzus mums rāda, ka Dieva likums skar ne tikai ārējo, bet iekšējo cilvēku. Un no šāda viedokļa nav runa par to, ka mēs nevienu neesam noslepkavojuši, ka mēs akurāt neko neesam nozaguši, fiziski neesam sliktas lietas darījuši. Iet runa par mūsu sirdi, kura, kā Jēzus skarbi to saka, dažkārt ir nešķīstības pilna. Un stāsts par Dievu valstību ir stāsts nevis par perfektiem cilvēkiem, bet par attiecībām, nepilnīgu, kļūdainu un grēcīgu cilvēku starpā. Un to es vēlētos šovakar īpaši pasvītrot. Ja mēs iedomājamies, ka mēs kādā brīdī būsim nevainojami un perfekti, mēs absolūti viennozīmīgi sevi maldinam. Tā nav mūsu cerība. Uz to mēs nedrīkstam cerēt, jo šādai cerībai nav īsti pamata. Cilvēki vienmēr ir un būs cilvēki. Un būt cilvēkam tas nozīmē būt ierobežotam, nepilnīgam, tādam, kas vēl ar vienu atrodas ceļā. Un ja mēs gaidīsim uz to, ka mēs vai citi cilvēki kļūs perfekti, un tad mēs veidosim attiecības, un tad mēs viens otru uzņemsim savās kopībās. Dieva valstība nekad tā arī netiks sasniegt. Tāpēc tas, ko Jēzus mācīja, ir, ka Dieva pieeja un Dieva gudrība ir pilnīgi atšķirīga no cilvēku domāšanas. Cilvēki izraugās īsto kompāniju, ar ko veidot attiecības, ar ko sēdēt pie viena galda, Bet Dievs atrodas attiecībās ar katru no mums. Dievs mūs visus uztur. Viņš veido attiecības ar nepilnīgajiem, kļūdainajiem, nešķīstajiem. Un tieši caur to, ka mūs mīl tādus, kādi esam, viņš dod mums iespēju augt un tikt uz priekšu mūsu ceļā. To arī nozīmē kalna runas noslēguma vārdi, paši iespaidīgākie visā jaunajā derībā, kur Jēzus saka, topiet pilnīgi, kā jūsu debesu tēvs ir pilnīgs, jo Dievs liek savai saulē spīdēt par labiem un ļauniem, un lietumlīt par taisniem un netaisniem. Labiem un ļauniem, taisniem un netaisniem, Dievs dod iespēju augt. Viņš dod sauli, Un viņš dod lietu, lai viss šajā pasaulē varētu augt. Tā ir viņa pieeja. Attiecības ir visu pirms. Savstarpēja mācīšanās pieņemt vienam otru, piedot un apžēlot. Tas ir ceļš pretī pārmaiņām un dziedināšanai. Jo dziedināšanas mērķis, ir iemiesot kalnas prediķa sacīto, atgriezt cilvēku dzīvē par spīti tam, ka viņš nav un nekad nebūs pilnīgi vesels un pilnīgi svēts. Un tieši šo lietu mums vajadzētu ieraudzīt šai stāstā par spitālīgo. Vēlreiz cilvēcīgi mums, protams, priekšā nostājās fiziskais aspekts. Mēs arī varētu sacīt, nu, jā, šis stāsts nozīmē, ka tad, kad cilvēks ir fiziski izārstēts, tad viņš var būt pilnvērtīgs sabiedrības loceklis. Jēzus viņu izārstēja un tāpēc viņš varēja kļūt par vienu no mums. Bet atceraties, ka viss notika pretēji. Vispirms notika tā, ka Jēzus ar viņu sāka sarunāties. Pēc tam notika tā, ka Jēzus viņam pieskārās un tad... Viņš kļuva vesels. Mūsu cilvēciskā gudrība ir pretēji. Mēs viņu uzņemsim tik līdz viņš būs vesels. Tad mēs varēsim pieskarties beidzot. Tad mēs varēsim droši būt kopā. Zināt, ka viņš ir viens no mums. Bet Dievs rīkojas citādi. Un kad svitālīgais lūdz Jēzu, ja tu gribi, tu vari mani šķīstīt, Es domāju, lielākais viņa izaicinājums nav fiziskā slimība.
bet tieši viņa dzīves glābšana. Viņš nevēlas vairs būt tas, kurš ir visu atmests. Bez šīs kopības ar Dievu un cilvēkiem viņš iet bojā, vēl vairāk nekā no slimības. Jo slimība sagrauj ķermeni, bet piedodiet arī gadi un vecums sagrauj mūsu ķermeni. Tas jau nekas mums ir žēl, bet tā ir realitāte. Ne tas mūs iznīcina. Mūs iznīcina tas, ka mēs nespējam viens otru dzirdēt un pieņemt. Jo šis nešķīsteņa status, kur viss tev uzgriež muguru, tas sagrauj tavu garu, visu tavu dzīvi, tevi pašu. Un tanī brīdī, kad Jēzus pieskārās šim cilvēkam, ko nekādā gadījumā nedrīkst darīt, kamēr spēkā ir tas, ka viņš ir nešķīsts. Caur šo pieskārienu, priekš Jēzus un Jēzu, šis cilvēks top šķīsts. Viņš ir iekļauts atpakaļ kopībā. Un tas notiek vienāds mirklī. Jēzus dziedina viņa dzīvi. Viņš padara viņu par pilnvērtīgu cilvēku, kam tagad ir pilnīgi līdzi pie citiem cilvēkiem un pie Dieva. Ar šo vienu pieskārienu Jēzus viņam ir pateicis visu to, ko viņš sludināja kalnas prediķī. Tu esi daļa no mums. Tu esi piederīgs Dieva valstībai. Jūs jautāsiet, kas notika ar viņa fizisko slimību. Teksts ļauj mums nojaust, ka slimība jebkurā gadījumā nebija vairs pie viņa fiziski redzama. Tāpēc arī Jēzus mudina viņu izmantot vecajā derībā paredzētos rituālus, caur kuriem cilvēks tiek atzīts par veselu un šķīstu. Jo šim cilvēkam bija svarīgi ne tikai tas, ka Jēzus viņu pieņem un nebaidās pieskarties, bet pilnvērtīgai dzīvē viņam bija vajadzīga pieņemšana un akcepts arī no sabiedrības kopumā. Un Jēzus bija žēlīgs pret viņu. Viņš neatrāva viņu no pārējās sabiedrības, nāca tagad man līdz, un lai tie pārējie domā, ko domā, bet viņš viņam dod gudru padomu, kā iekļauties šajā sabiedrības noteiktajā kārtībā un kļūt atkal par pilnvērtīgu cilvēku viņa dzīvē. Bet es gribu pasvītrot, ka pašu galveno Jēzus panāca te vienāca mirklī. Šis viņa pieskāriens, šīs pēdējās fiziskās robežas pārvarēšanas starp nešķīsteni un Jēzu, atjaunoja šo cilvēku. Lietojot mūsdienīgus vārdus, pārvērt viņu sociāli, psiholoģiski, garīgi, par īstu cilvēku. Un jā, lieki piebilst, tas atstāja milzīgu iespaidu arī uz cilvēku fizisko stāvokli. Ja tu esi slims un vēl citu nosodīts, tas ir briesmīgi. Bet ja tu esi slims, bet citu mīlēts un pieņemts, tu spēj savu slimību panest. Situācija spēcīgi atšķiras vienā un otrā gadījumā. Un es domāju, mēs katrs varam piemeklēt piemērus no mūsu šodienas, kur mums arī netrūkst gadījumu, kad cilvēki ir saņēmuši nešķīsteņa status, kad sabiedrība paniski baidās ar noteiktiem cilvēkiem kopā būt, ka tik mēs neietekmējamies no viņu aplamajām lietām, ka tik viņi neapdraud mūsu dvēseles pestīšanu, ka tik mēs nesaslimstam ar to viņu domāšanu, ar to viņu dzīvesveidu. Bet ziniet, ko mums māca šīs spitālības piemērs? Spitālība mums iemāca, ka inficēti mēs jebkurā gadījumā varam palikt tikai tad, ja mēs paši nesam sevī zināmu dispozīciju un zināmu vāju. Mums ļoti gribētos sacīt, ka vainīgi ir tie citi, bet ja mēs pārņemam lietas, tad vaina jau nav viņos, bet mūsu eventuālā nenoturīgumā. Ja mēs nebūtu tik uzņēmīgi pret noteiktām idejām, mums nebūtu pamata tik ļoti baidīties no tiem, kas domā citā. Un ir labi šo lietu saprast un atzīt. Jā, cilvēciskā loģika prasa mums gaidīt, ka tie citi mainīsies, un tad mēs būsim gatavi veidot attiecības. Bet Jēzus mums māca, ka viņi jau nemaz nevar kļūt mums pieņemami, kamēr mēs viņus turam pa gabalu.
Mēs dzīvojam citās pasaulēs un paši no sevis. Mēs nevaram satuvoties. Un tāpēc Matejs mums parāda uzskatāmā piemērā, ka Jēzus mācība, kalna runa, nav teorija. Tā ir ļoti praktiska lieta. Tas ir pamats cilvēku dziedināšanai, viņu dzīves glābšanai. Jo Jēzus mūsu aplamo domāšanu izmaina un pagriež pretējā virzienā. Viņš mums parāda šo Dieva žēlastības ceļu. Viņš saka, mums vienmēr ir jāsaprot, kas mēs esam. Ka mēs dzīvojam tāpēc, ka debesu Tēvs pret mums ir labvēlīgs. Mēs dzīvojam tāpēc, ka šī pasaule mūs nes. Mēs dzīvojam tāpēc, ka Dievs ļauj mums būt. Un nemaldināsim sevi. Ne mēs, ne cits mēs nebūsim perfekti. Vienīgais, kas mūs glābj, ir attiecības, kas ir balstītas nevis mūsu perfekcijā, bet mīlestībā, piedošanā, žēlstībā. Šīs attiecības tad paēdina mūsu izsalkušās un izslāpušās sirdis. Mēs sajūtamies pēkšņi pieņemt un saprast, un kaut arī vēl ar vien esam slimi, kaut arī vēl ar vien esam kļūdu pilni un atkarību nomākti, mēs vairs neesam vieni. Mēs sajūtamies piederīgi. Un līdz ar to, tas ir tas brīnums, mēs varam vairs nebūt tik lieli egoisti un tik ļoti vairs negribam arī citiem darīt pāri. Mīlestība mūs ir pārvērtusi. Dieva valstība nav bezgrēcīgu cilvēku valstība. Tā ir piedošanu saņēmušu cilvēku valstība. Kurā mīlestība par spīti mūsu slimībām un nešķīstībām mūs atrod, mums pieskars un mūs dziedina. Dieva valstība nav nākotnē, tā ir mūsu vidū. Un Jēzus ne tikai runā par to, bet viņš to iemieso. Dodams zīmi un uzdevumu arī katram no mums.